Pagājušā gada novembrī tika izziņots Latvijas Olimpiskās vienības reorganizācija. Viens no reorganizācijas mērķiem bija padarīt šo vienību pieejamu arī labākajiem neolimpiskos disciplīnu sportistiem. Īs pirms Ziemassvētkiem Latvijas dalībnieks sapulcē apstiprināja vienības sastāvus 2021. gadam - Svarsvidus Sports, 12 vietas rezervējot neolimpiskos sporta veidus. Šāds lēmums gan ir pretrunā ar sporta likumu kur desmitā pāns, desmitā daļā, ir nodefinēts Latvijas Olimpiskās vienības darbības ietvers. Skatīties uh, tikai nu, likumā, un, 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 un tāpat teikt, nē, pēc likuma ir tā, un mēs pāri paulam, jo nesuņemsim, uh, apgrūpēsim. Nu, man liekas, tas, tas, uh, nu, tas nav pareizais virziens. Tas ir pirmkārt. Otrkārt. Nu, kā sabiedrības to skatīsies, ja mēs tagad tā, tā skrupulozu piekasīsimie konkrētajam likuma pantam, nezinu, kurš tur ir 10,3 vai kurš. Tagad teiksim, nē, Mairs Briedis nav, nav pelnījis. Nu, kurš to var pateikt? Kas, kā jau ar sporta likumu, tur nav pretrunas. Olimpiskā vienība joprojām pamata darbības finansējumu, spēcīga darba atbalsts joprojām ir, ir pieejams šiem olimpiskiem sportiskiem. Šeit runa par, par atbalstu šiem medicīnas sektoram un arī, arī pārējos sektoros. Uh, sporta likums tiks grozīts un arī tiks nopietnizēta Olimpiskās vienības funkcija. Bet šis ir pirmais solis, lai novērtētu, vai vispār ir šiem organizācijiem interese. Piemēram, nu, aptvērsim to, Pretenzijas pret šādu interpretāciju varētu rādīt Olimpiskās vienības zemāko sastāvdaļu sportisti, kuriem atbalsta apmērs nav pilnvērtīgs. Kārlis Lēņņēks uzsver, ka neolimpiešu aprūpei papildus finansējums no valsts nav pieprasīts. Neolimpusko sporta veidu pārstāvjiem pagaidām nevar pretendēt zikmēnešu pabalstiem, jeb algām, kuras no valsts saņem Olimpiskajā vienībā iekļautie Olimpisko sporta veidu atleti. Sporta likums nav eksperimentu saraksts. Tas ir uh, līnijas pamatā lietas. Mēs uh, par neolimpiskiem sportistiem to esam atrunājuši mūsu līguma attiecībās, kas skar izdevumu. Šogad mums bija viens līgums, ko monēta ar Latvijas simtgadēju. Es esmu nofiksējis dalībnieks aplausus, kopīgs lēmums, kāds atbalsta apmērs, kurās pozīcijās, uh, un tālāk arī Olimpiskajai vienībai bija šis uzdevums uh, - komplektēt šo neolimpiskā sastāvu. Novembrī izziņotā reorganizācijas plānā tika paredzēts arī Latvijas Olimpiskās vienības juridisko statusu. Šobrīd tā ir sabiedrība ar ierobežotu atbildību, kurā kapitāla daļa lielākajai daļai pieder Latvijas Olimpiskajai komitejai, bet mazākai izglītības un zinātnē, ministrijai, kā arī Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijai. Plāni paredzēja SIA pārtapšanu par nodibinājumu. Praksē gan grūti iztēloties, kā tas varētu funkcionēt, ņemot vērā pašaizējo regulējumu, biedrību un nodibinājumu likumā. Piemēram, pāns par nodibinājuma darbības izbeigšanu dod pilnvaru šādu jautājumu izlemt valdes locekļiem, kas būtu dīvaini organizācijai, kur apsaimnieko valsts budžeta līdzekļus un īstenot valsts sporta politikas mērķus. To mēs vēl tālāk nesam, kad kā dibinātāji kopīgi lēmuši, ir tālākas lēmumas par šo. Bet uh, idejas, ka es virziens tikai tādu atbalstītu, un tas bija tikai uh, viens no argumentiem, ko es teicu, ka pieci būtisku par to, ka tā varētu pārveidot. Bija tas, ka uh, mēs kā ministrijs neredzam nepieciešamību turēt uh, kapitāla daļas, jau tādā mazā nelielā sakot, no valsts pārcižkās likuma līdzdarboties kā ka, uh, privātā kapitāla sabiedrībā ar, ar kapitāla daļām, uh, jo šī funkcija, kas ir benzīna bloks un tāds - servisa bloks, īstenībā nav saistīts. Ar, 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 ar valsts tiešo līdzdalību kapitāla sabiedrībās. Iespējams, ka aizmetnidēji par nodibinājumu meklējumu uzņēmumu ienākumu nodokļu likuma otrajā pantā, saskaņā ar kuru otrās daļas septīto punktu biedrības un nodibinājumu nemaksā uzņēmumu ienākumu nodokli. Ja to dibināšanas atklāts vai slēpts mērķis nav peļņas vai kapitāla pieauguma gūšana to biedriem, 2019. gada 31. janvāra spriedumā to izvērst skaidrojas Augstākās tiesas senāts. Uzņēmumu ienākuma nodoklis saistībā ar biedrības veikto zemniecisko darbību. Biedrībai nav jāmaksā tajos gadījumos, ja zemnieciska darbība tiek veikta, lai veicinātu biedrības kā bezpējas organizācijas mērķu sasniegšanu. Latvijas Olimpisko vienības kāršs arī struktūrāls pārmaiņas. Sportistiem paredzēto finansējumu tagad apseimnieko federācijas, bet budžeta pieprasījums valstī veids lok. Tādējādi ir mazināts starpnieku skaits finansējuma apguvē un palielināts federācijas atbildība. Federācijas atskaitās Olimpiskajai komitejai, bet Olimpiskā komiteja izglītības un zinātnē ministrijai. Aprīlī beigās Olimpiskajā vienībā notiks arī vadības maiņa. Eirā ar Fogeldu kreslā nomainīs sports ārstu līgu cīrulē.